ne, es izvēlējos Verdens. Bet tas bija savā ziņā mazliet liktens, un Verdens izvēlējās mani, jo es braucu garām, un viņš piesaistīja visu laiku man uzmanību. Teikšu atklāt, kāpēc arī man patīk nākt uz šejieni. Nu, es no viņiem daudz ko nesaprotu. Nu, un plus es vēl savu sliņķis, un tāpēc man patīk nākt uz šejieni, ka kolektīvi spēja nolasīt to manu vēlmi, un mani jau pazīst, un vienmēr zina, ko man konkrēti ieteikt. Un man nav bijis vilšanās, un principā jā, kad šeit viss izdara to melno darbu manā vietā, kas man patīk. Mani sauc Ruslans Verdens. 2010. gada 18. janvārī tika dibināts uzņēmums Verdens, bet viss sākās jau krietni laiciņu pirms, kad es tika uzaicināts uz vīna izstādi Vinexpo Francijā. Tā bija ekskluzīva iespēja ielūkoties vīna pasaulē, par kuru man nebija ne mazākās nojausmas. Devos, nezinādams, kas notiks, kabatā turēdams kaudzīti ar svaigi sadrukātām vizītkartēm, spiesdams roku šobrīd jau pasaulē zināmiem vīnderiem, degustējot un jūtot, kā ir. Pēc vairāku dienu degustācijām informācijas jūras es atgriezos mājās. Es vienmēr esmu pieņēmis izaicinājumus dzīvē, un tas bija viens no tiem. Esmu meties iekšā piedzīvojumā, kas mani atvedis šeit, Chateau Verdens namdurvju priekšā. Mans mīļākais reģions un reģions, ar kuru es sāku iepazīt vīnus, ir Gaskoņa. Un Gaskoņā ir pilsēta Saint-Mont, kuru es apciemoju pēc vīna izstādes Vinexpo pirms 10 gadiem. Un tā bija pirmā pilsētā, kurā es redzēju vīnu pagatavošanu, izdegustēju vietējos vīnus, iepazinos ar vīna ražotājiem un iemīlējos viņu kultūrā un vīnā. Mūsu klienti visaugstāk vērtē kvalitāti, zināšanas un cenu, ko mēs piedāvājam. Ik viens ir laipni gaidīts ciemos. Nu, es mēģināju izvēlēties tādas vīnas, kas man garšo. Bet, nu, teikšu atklāt, kāpēc arī man patīk nākt uz šejieni. Nu, es no vīniem daudz ko nesaprotu. Nu, un plus es vēl savu sliņķis, un tāpēc man patīk nākt uz šejieni, ka kolektīvi spēja nolasīt to manu vēlmi, un mani jau pazīst, un vienmēr zina, ko man konkrēti ieteikt. Man nav bijis vilšanās, un principā jā, kad šeit viss izdara to melno darbu manā vietā, kas man patīk. Mēs dodam priekšroku maziem un kvalitatīviem uzņēmumiem, jo tie vīna radīšanas procesā pievērš uzmanību ik katrai detaļai, kas ir svarīgs faktors kvalitatīvu vīna radīšanā. Izvēlamies klasiskos reģionus no Francijas, Itālijas un citām valstīm. Pamatā ir jāpievērš uzmanība apelācijai, vīnogu šķirnei un ražotājiem, pēc tam jau krāsai, aromātam un garšu buķetei, kas palīdz sajust vīna kvalitātes nianses. Atmosfēru lielākoties rāda cilvēks, tikai mazāku ietekmi veic interjeras mūzika krāsas. Tāpēc es piemeklēju harizmātiskus un dzīves prieka pilnus darbiniekus. Svarīgi ir radīt mazo svētku sajūtu ikdienu, katru klientu uzņemt kā ciemiņu un smaidīt, galvenais smaidīt. Nu, kas attiecās varbūt tieši uz šo vietu un vispār, ja runā par specializētiem vīnu veikaliem, tad nu, ļoti daudz, kas ir atkarīgs, protams, no tā pārdevēja. Un es domāju, ka ja patērētājs nāk uz šādu vietu, tad, manuprāt, ir jāuzticās un jāļaujās tam tirgotājiem, ja, tam pārdevējiem. Ja. Jo arī šajā gadījumā tomēr ne tikai Ruslans, bet arī viņa ģimenes pārstāvi ņem dalību, ja, vīna tirdzniecībā, un arī viņi pazīst katru pudeli, ja, katru ražotāju.
Un, protams, ja tev nav tās zināšanas, tev vienkārši ir jāuzticās. Un mans novēlējums visiem, teiksim, tā vīna patērētājiem, vīnmīļiem, pat ja jūs esat sava ceļa sākumā, ja, nu, ļaujieties eksperimentiem, ja, iepazīstiet, neļaujieties galvenokārt šiem te aizspriedumiem vai mītiem, nu, kā piemēram, es esmu dzirdējis, kad franču vīni tur ir, nav labi, vai itāļu vīni tur nav labi, vai spāņu vīni nav labi, ja, vai Austrijā vispār vai taisa vīnu, ja. Tā kā šādā vietā, ja ir konkrēts vīns no konkrētas valsts, ja, ar konkrētu stāstu, tad mans ieteikums ir, nu, būt tādam atvērtam uz vīnu pasauli un mēģināt pēc iespējas vairāk un dažādas vīnas, bet pie viena nosacījuma, ka katreiz, kad jūs mēģināt kaut ko jaunu, izdarat minimālu mājasdarbu. Izlasiet par to vīnu internetā, ja, par šo te vīnogu šķirni, par reģionu, par ražotāju, un tad jau jūs tādu minimālu zināšanu bagāžu vērsiet to pudeli vaļā, un jums jau būs savas ekspektācijas, ko apmēram no viņa sagaidīt. Un tādā veidā jūs vienkārši kā vīna patērētājs esat mazliet godīgāks pret to vīnu, ja, un jums arī tas priekšstats būs daudz labāks. Un tad jau jūs varat izdarīt secinājumus, vai tā pudele ir tukša, vai nav viņa tukša, vai tas vīns jums patīk vai nepatīk. Katrā ziņā mans novēlējums, jā, ir būt, kā saka, atvērtiem vīnam un nevadīties pēc kaut kādiem aizspriedumiem vai mītiem. Ik viens darbinieks ir neizmērāmā veidā svarīga un nozīmīga uzņēmuma sastāvdaļa. Darbinieki ir prioritāte gan man, gan darbadevējiem, gan klientiem, jo visas darbības, ko viņi veic, ikdiena veido uzņēmuma prestižu. Tie ikdienā veido uzņēmuma seju, un tāpēc man ir svarīgi viņu labsajūta un komforts. Bieži vien darba devēja par to aizmirst, un tā ir lielākā kļūda. Kā piramīdā izņem apakšējo kauliņu un viss sabrūk vai pazūd līdzsvars. Es bieži vadu degustācijas. Tās ir kā mācības stundas gan man, gan klientiem, jo zināšanu nevar būt par daudz. Un tā atkārtošana un tikai un vienīgi ir labvēlīga. Vīna pasaulē degustācijas ir kā pamācības stundas, jo tikai izgaršojot un baudot, sasmaržojot, var saprast īsto vīna kvalitāti un nianses. Es varu stāstīt par balto ziedu aromātu, sarkano ķiršu garšu, primitīvo vīnogām, Toskānas, augļaino zemi vīnā, bet tikai nogaršojot var saprast tās nianses. Es domāju, ka mūsu zīmola vērtību rāda cilvēcīgums, kas veidots ar mīlestību, kvalitāti un zināšanām. Savienojot šos visus komponentus kopā, mēs iegūstam kvalitatīvu produktu, kas veidots ar mīlestību pret darbu un zināšanas, ko ražotājs iegulda ražošanas procesā. Man Verdens ir ne tikai uzņēmuma nosaukums, bet arī uzvārds. Ik gadu ceļojot pa Franciju, es apciemoju mazus vīndarus, kur mani pieņēma vīndaris ar uzvārdu tādu pašu kā uzņēmumam. Tas liecināja par ģimeniskumu, rūpīgu attieksmi pret darbu un paudzēm nodotām tradīcijām, kas atspoguļojas kvalitātē. To pašu varu teikt par savu uzņēmumu, kur zināšanas es gribu nodot saviem klientiem. Nu, es domāju, tas galvenais ir tas, kad nu, pats saimnieks, teiksim tā, ja, ir klāt katrā, nu, katrā šīta veikala, nezinu, kustībā, darbībā, respektīvi, tas nav liels ļoti uzņēmums, ja, un varētu teikt ģimenisks. Un es domāju, ka to arī var just, ja, kad katrs vīns ir atrasts, izlolots ar stāstu. Un tas, tā pievienotā vērtība tieši ir, kad ir šie tie mazie atlasītie personalizētie vīndari. Ja, šī te sadraudzības sienas var arī redzēt. Ja, ir vīndari bildes un no Ruslana ceļojumiem. Nu, lūk, jā, un tas, ka viņš pats ir braucis, pats ir meklējis, pats ir, kā saka, nekā vīnzins, nekā vīncilvēks, ja, tomēr no citas sfēras pilnībā. Ja. Sācis ar hobiju
Un līdz mūsdienām jau izaudzis, kā saka, līdz, manuprāt, nu jau trīs veikaliem. Jā, ne tikai viens. Tā kā tā. Jā, protams, kad ieteikts, tas ir viennozīmīgi. Un, nu, es vispār neko sliktu varu pateikt, tik pašu labāko. Un vēl kas man liekas, kas baigi būtiski, kāpēc nāku tieši šeien, ir tas, kad ir unikāls piedāvājums, tas viens. Ir labs servis, respektīvi man kā vīna baudītājiem, kurš neko daudz no vīniem nesaprot un ir slinks, man vienmēr ātri iesaka un diezgan precīzi to, kas man garšo. Un plus, ir, kas ir ļoti svarīgs moments man, ir tā kā es vīnu baudu ikdienā, nu, tad ir svarīgs šis finansu aspekts arī. Nu, kad ir bieži vien šeit, ir tas cenas kvalitātes attiecība ir ļoti laba. Tas ir tas būtiskākais. Un tāpat laikā, piemēram, ja gribas kādu labu, unikālu šampanieti, nu, tad to arī šeit var saņemt. Tā kā tā, tie ir tie lielumi, kas man tiešām šeit patīk un kāpēc šeit nāk. Lai atnāk tas, kas nāk, lai aiziet tas, kas iet, paskaties, kas paliek.